Labrīt, 6:58 minūtes gan šodien, gan turpmākajās dienās laiks ar aktivitātēm itin piemērots, lai gan nebūs tik saulains kā brīvdienās, jo šorīt Kurzemē debesis pārsvarā apmākušās un gaisa temperatūra ir no +1, +2 grādiem vietām valsts austrumdaļā, Daugavpilī tikai 0 grādu, līdz pat 7-8 grādiem Kurzemē un Vidzemes rietumos. Arī diena būs diezgan mākoņaina, saule parādīsies tikai valsts centrālajā un austrumdaļā un arī pārsvarā dienas pirmajā pusē, vēlāk vietām pavisam nedaudz uzlīs. Nokrišņi būs maz, bet dažas pilas šodien var nopilēt. Un pastiprināsies dienvidu rietumu vēju, piekrastē brāzmas līdz 15 metriem sekundēm. Gaisa temperatūra pēcpusdienā būs no 9-10 grādiem daudz vietu Vidzemē līdz pat 14 grādiem Kurzemes dienvidu rietumu daļā. Rīgā arī pārsvarā mākoņainas debesis, vēlā pēcpusdienā vakarpusē var mazliet uzlīt un gaisa temperatūra šobrīd galvaspilsētā ir ap +6, +7 grādiem, pēcpusdienā tā sasniegs 11 grādus. Arī otrdien un trešdien vietām nedaudz uzlīs, rītdiena kopumā mākoņaināk, trešdien jau atkal parādīsies biežāk saule, bet līdz ar mākoņiem un nelielu lietu naktis būs siltākas, salnas vairs nav gaidāmas, minimālā temperatūra būs 6-12 grādu robežās turpmākajās divās naktīs, bet pēcpusdienas siltas joprojām 11-15 grādi, nedēļas otrajā pusē atkal kļūs gan sausāks, gan saulaināks un joprojām silts laiks. Pārējais laiks jau tūliņ pēc brīža būs precīzi 7, un kolēģi turpinās ar jaunākajām ziņām.